Re, viss ēters ir te! Regulāri reidi, sodi un cilvēka atbildīgākā attieksme. Tie ir tikai daži no iemesliem, kas pēdējos gados zemlētu smagšķerēšanā ietekmē pārkāpumu skaita mazināšanos. Dabas un vides aizsardzības speciālisti visbiežāk konstatē, ka makšķerniekiem nav līdzi kartes, kā arī vienlaikus tiek izmantota pārāk daudz makšķerēšanas rīki. Salīdzinājumā ar citu gadu pieredzi, pārkāpumu skaits ir niecīgs un nerada lielu kaitējumu ūdens tilpē. Reidā uz Rāznas ezera dabas aizsardzības speciālisti pavada visu dienu, nereti arī nakti. Šajā reizē visi sastaptie makšķernieki uzrāda vai nosauc savu makšķerēšanas karšu numurus, taču vienam kungam tomēr jāraksta paskaidrojumu. Lovil rybu ozera Rāzna, viņi smog pakazēt. Ķēru zivis uz Rāznas ezera. Nevarēju uzrādīt derīgu makšķerēšanas karti. Savu vainu atzīstu un nožēloju. Varbūt ar motociklu porbraukt, visu sazarustu vari lielāku platēmu nokontrolēt, teiksim tā, pa dīntu visu rāzni vari izbraukot, apskatētīs. Dabas aizsardzības pārvaldes pāraudzībā šobrīd ir 5 Latgales ezeri, kas atrodas aizsargājamās dabas teritorijās. Savukārt valsts vides dienests kontroli veic visās ūdens tilpēs. Regulāro reidu noris ievērojuši arī makšķirnieki un uzskata, ka kārtībai jābūt. Protams, kas svarīgi. Jā, tā kā saka, katrs darētu, ko gribētu, es domāju, tomēr vāgi bišķiņ tā, kā saka, lai, nu, kā sacēt, pakontroļēt tū dzelu. Speciālisti uzsver, ka viens no visbiežākajiem pārkāpumiem šoziem ir tāds, ka makšķernieki vienlaikus zivis ķer ar vairāk nekā 2 rīkiem. Tomēr, lai arī pārkāpumi ir, katru gadu to skaits mazinās. Dar atcerāt vicka leidu, kas pašlaik var paimt tikai pīces. Bet nereti makšķinīgi paēmi 6, 7, un nesaņemums bija gadījums, ka paēmi 8. Tu pieeji pie tos, teiksim, makšķinīgi, paprasti, kas lūmā, nu neko, tad izsāk rodēt savu kasti, oi, nu kā tad tā mums ir mazāka leida, ka ir tropiesās lūmā. Valsts vides dienesta dati liecina, ka šobrīd pārkāpumus izdara aptuveni 8% no makšķerniekiem. Savukārt dabas aizsardzības pārvalde pērn izņēma 10 nelegālus tīklus un 104 murdus. Šogad zemledus makšķerēšanā aktīvi 3 procesi par noteikumu neievērošanu. Šogad ir Latgales reģionālo vides pārvalde valsts vides dienesta. Ir pārbaudījies no janvara sokuma līdz šodindīnai 113 azarus un upis. Te mums ir pārbaudāti 430 apmēram makšķernieki, un makšķerniekiem atkoti 35 lielokļi vai mazokļi pārkopumi. Tā kā laikapstākļi ir mainīgi un sals mies ar atkusni, dabas un vides aizsardzības speciālisti aicina ievērot ne tikai noteikumus, bet rūpēties arī par drošību. Reida laikā Rāznas ezera ledū bija redzamas līdz pat 3 metriem platas plaisas. Pēc lielajām vētrām teju bez ledus palicis arī drīdzis. Ausmas Prukta, Vitālijs Dudarenoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.